Jūs plānojat, vai jums pašiem individuāli ir svarīgi nodokļu ieņēmumu aspekti, citi ekonomiskie aspekti, lai pieņemtu šos lēmumus, vai jūs teikt, ka tas šoreiz nav būtiski? Ne, nu, es varu salīdzināt tos ieņēmumu daļas, ko uzrādīja gan nozare, gan arī ministrijas pārstāvi nodokļos un tos izdevumus, kur ir zaudējumi. Un zaudējumi pēc tām prezentācijām, ko mēs šodien redzējām, ir apmēram 600 un vairāk miljoni gadā. Tad es domāju, ka 600 miljonus gadā neieņem ar alkoholu tikai nodokļos. Un nerunāsim par to, bet tad tā ķēdīte jau sāks ar grūtnieci dzērāju, kurai piedzimst bērns ar problēmām, kas pēc tam nevar iet normālā skolā. Sāks vardarbība, mēs nonākam pie nākamā posma un tā tālāk. Bet jūs minējāt, jūs gaidat, ka atnāks ekonomikas ministrija ar saviem priekšlikumiem, ar saviem datiem. Nu, ja viņi atnāks un teiks, lūk, būs šāda slikta ietekme uz nozari, vai tas jums ir arguments? Jā, nu, šobrīd, kamēr runā tikai nozare, skaidrs, ka nozares primārā interese tomēr ir pelnīt. Mēs nevaram paļauties vārds pret vārdu nozares teiktā, jo nozare saka, ka viņi šeit datiem neusticās. Viņi saka, ka šeit dati nav precīzi, apšauba Lietuvas pieredzi, apšauba tos cipars, kuras ir parādījis veselības ministrija. Un ekonomikas ministrijai būtu jābūt nu, tam leģitīmiem spēlētājiem, kas nāk ar zināmu ekspertīzi un tad saka, vai arī viņi apšauba kādus no šiem cipariem. Es to formulētu tā, ka, protams, ka ietekmi uz nodokļiem un tautsaimniecību jāskatās, bet tikai tādā kontekstā, lai instrumenti, kurus mēs ieviešam likumā, lai viņi būtu efektīvi, lai mēs apzinātos, ja mēs kaut ko zaudējam nodokļos, lai ir ieguvums alkoholismu ierobežošanā. Nu, priekšlikums, kas šobrīd šķiet, ka visvairāk ir atrauc nozari, tas ir kā samazināt alkohola tirdzniecības iespējamo laiku. Šobrīd mēs zinām, ir aizliegums no 10:00 vakarā līdz 8:00 rītā. Tie priekšlikumi ir daudz no 9:00 vakarā, 8:00 vakarā līdz 9:00, 10:00, 11:00 no rīta. Ir runa par svētdienām, pusdienas, nemaz. Vai ir kaut kas, kam jūs jau sliecaties šobrīd pati piekrist? Jā, ņemot vērā, ka mums jau Ginter muižā bērni stāv rindā uz alkoholismu ārstēšanu. Tur ir 11-12 gadi tajā vecumā, kad vispār nedrīkstētu legāli iegādāties. Jā, līdz ar to Latvija ir pārņēmis dzeršanas sērga. Un vēl ir uzņemta filma Zeme, kas dzer. Nu, mums līdz ar to mēs nevaram savu tautu nodzirdīt, lai tikai tāpēc, ka ieņemtu kādu eiro vairāk nodokļu. Bet ko jūs atbalstāt, piemēram, aizliegums svētdienās? Jā, es principā varu teikt patreiz tikai savu viedokli, jo mēs neesam līdz galam izdiskutējuši. Mums būs sabiedrības veselības apakškomisijā, bet es esmu par to, ka svētdienās no 15. Netirgu alkoholu, jo to izdarīja Lietuva, un es jums varu arī pamatot. Viņiem pēc tam, kad pieņēma šo lēmumu, ka no 15. Vairāk netirgos, samazinājās avārijas un bojāgājušie skaiti svētdienās, viņiem pirmdienās samazinājās sirds asinsvadu slimības, kas ir insulti, infarkti. Un tie vienlaikus nozeres saka, tieši svētdienās brauc turisti no blakus valstīm pirkt? Mūsu alkoholu. Nu, es domāju, ka viņi jau piekdienā brauc, ne svētdienas vakarā. Zinterkungs. Protams, ka turisma faktors var būt zināms arguments, bet nu, pamatā jau priešlikumi ir vērsti un lielākoties ietekmēs būsim atklāt vietējos iedzīvotājus. Un ja nozares balss ir viskaļākā, tas nozīmē, ka nozare rēķinās, ka alkoholu patērēs mazāk, gluži vienkārši. Ja. Apakšu komisija diskutēs, un es uzticos, ka kvalitīvi diskutēs par to, nu, kādam tad ir jābūt šim stundu slieksnim, ja, no rītiem vakaros, bet skaidrs, ka šis loks šaurāks kļūs, nu, kā arī komisijas sēdē izskanēja 8-9 no rīta cilvēks iegādājas alkoholu, nu, tad ar ļoti lielu iespēju tas ir riska faktors. Ja, un bet tas nozars vēlāk... pārstāvja arī šodien diskusija atzina, kad no 8 līdz 10 gan viņiem sevišķi ienākumu no alkoholu nav. Jā, par rīta stundu viņi arī... Jā. Diskusijā Delfo šodien paudu, kad jā, tam jā. Viņi varētu arī pievienoties, bet jūs jau, Dzinterkungs, minējāt, ka nozare neusticis un apšauba datus, tas arī komisijā bija dzirdams, un viens piemērs bija, veselības ministrija saka, ka katra stunda nosnotā tirdzniecības laikā ir mazāks patēriņš, nozare liek pretī, tad, kad iepriekš tika ieviests aizliegums nakts laikā pārdot alkoholu, ka tad patēriņš nav samazinājies. Bet tad jau nevajag iebilst. Tad jau viņiem nekas nemainīs. Bet atbildot pēc būtības nu, par šiem datiem? Nu, mēs īsti gan tam neticam, un to arī komisijā mēs teicām, kad nebija tā, nu, mums nav tādu datu. Bet, principā, ja šodien no nozares mēs dzirdējām iebildumus, ka tam nav nekāda nozīme visam tam, ko mēs darīsim, ka dzeršana nemazināsies,
tad tādā gadījumā, ja nekas nemainīsies, tad jau viņiem arī nevajag tā pretoties.